Aizvadītā gada nogalē Madons no pašvaldības deputātiem vienbalsīgi balsojot par, tika pieņemts lēmums iegādāties savā īpašumā Madons pilsētas stadiona daļu, kura līdz šim nepiederēja pašvaldībai. Tā ir daļa no skrejceļa un liela daļa stadionam piegulošas teritorijas. Noslēgtais darījums ļaus jau šogad uzsākt projektēšanas darbu stadiona pārbūvei, tajā skaitā moderna sintētiskā skrejceļa izbūvei. Šis būs stadions, kuram ir 400 metri apkārt skrejceļš, līdz ar to varēs notikt principā visas vieglatlētikas disciplīnas. Diskusija, protams, mums būs par vai davīgais zālienas segums vai mākslīgais. Ja būs mākslīgais segums zālienam, tad būs jādomā par atsevišķu vieglētikas mešanas disciplīnu šķēps, disks, veseris, sektoru izveidošanu. Teritorija mums atļauj, jo ne tikai tika iegādāta zeme tieši zem stadiona, bet arī apkārt. Tā, ka mēs varēsim arī veidot un plānot arī papildus dažādus laukumus citiem sporta veidiem un arī tai skaitā varbūt vieglatlētikas mešanas disciplīnām. Beidzot, mums būs legāls iespējas attīstīt šo teritoriju. Šogad mēs sāksim tehniskā projekta izstrādi. Es tur arī pabeigsim ar domu attīstīt gan stadionu skrejceļu, gan futbola laukuma segumu, gan tribīnes un piegļošo teritoriju. Un tas būs noteikti iegums sportā novadā kopumā. Īpaši uzsaku futbolistus, kuri aug un ļoti labi spēlē, vietlētus, kuriem būs 400 metru stadions, kurš ir katrai pilsētai vajadzīgs, un labas pienācīgas tribīnes ar ģērtuvēm, kurš šos pakalpojumus saņem. Pēdējos gados nolietotās infrastruktūras dēļ sporta pasākumi stadionā tika rīkot salīdzinoši reti. Treniņiem šo vietu vairāk izmantoja futbolisti un individuālie sportisti. Īpaši akūts bija jautājums par ģērbtuvēm, dušām un labierīcībām. Tiesa tribīnes drošības un estētisku apsvērumu dēļ ik pa laikam tika atjaunotas un uzturētas, taču šobrīd pārmaiņas gaida arī tās. Šī ēka, kas patreiz ir, viņa tiks nojaukta. Viņa neatbilst nekādiem parametriem, arī izmēru ziņā, jo nepieciešams būs noliktavas vieglatlētikas inventāram. Tātad tiks būvēts pavisam jaunas tribīnes, kādā izskatā es to patreiz nevaru pateikt, bet katrā ziņā tādas telpas jābūvē, lai varētu nodrošināt visas iespējamos sacensības vieglatlētikā, futbolā, tātad ar vairāk nekā divām ģērbtuvēm, ar vairāk nekā divām dušām, toaletēm un tā tālāk palīgu telpām, kas viss ir nepieciešams. Kvalitatīvu sacensību organizēšanai. Jāpiebilst, ka minētā nekustamā īpašuma iegāde veikta saskaņā ar Madons noda attīstības programmas investīciju plānu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.